Mēs visi, protams, redzam to, ka šī ainaviskais skats ir ļoti skaists un uz paskatītēm liekams. Es vienmēr saku, nē, tā nedaram, šādus skats mēs nereklamējam. Ja nu vienīgais ir mīnus zīme, jo šāds te jumts ir varbūt tā māksliniekiem gleznājums un ļoti skaists distāts, bet īstenībā viņš ir nekoks, viņš mājā ir notars kārni, jo šie tie kārniņi tātad ir zaudējuši savu visas savas īpašības, bet tā, ka šīs sūnas viņus ietekmē un ir šis jumts jākot. Semināra tipiskākās kļūdas vēsturisko ēku atjaunošanas procesā pulcējas daudz interesentu – Kuldīgas vecpilsētā esošo ēku īpašniekus, būvniekus, projektētājus un amatniekus. Par to, ka ir vajadzīgs izglītojošs seminārs, kurā būtu apkopots tipiskākās kļūdas, pašvaldības darbinieki sapratuši 2014. Gada nogulē, kad Kuldīgas novada pašvaldībai tika nodoti paveiktie būvniecības darbi, kas īstenot ar jaunās 50% līdzfinansējuma programmas atbalstu vēsturisko ēku saglabāšanai pilsētu būvniecības pieminekļa teritorijā. Tika konstatēts, ka lielai daļai amatnieku un būvnieku jāvērš uzmanību uz dažādiem praktiskiem aspektiem, kas saistīti ar dakstiņu ieklāšanu jumtos, savienojumu veidošanu ar skārdu, skārda notaka ierīkošanu, fasādes apdares risinājumiem un projekta dokumentācijas lasīšanu un ievērošanu. Kas šeit jūs prāt nav pareizi? Arī noteikti. Arī, bet īstenībā šajā gadījumā es gribēju vērst uzmanību uz virsdēļu. Vēdēlu nav atjaunotas virsdēles. Īstenībā Kuldīgā gandrīz nevienam jumtam nav virsdēles, kas arī ir par lielu iemeslu tam, kādēļ šie te dakstiņi šeit ir šādā veidā visas atšķirušies, šeit smikums viss iedarbojās. No tehniskā viedokļa šīs kļūdas ir divējādas. Pārsvarā viņas arī kompleks veidojās no tehniskā viedokļa un no vizuālā risinājuma viedokļa. Tātad no tehniskā viedokļa tās ir lietas, kur iet mums sniegs, vējš garām, veidojās apsalums, vai nav pietiekami kaut kur hermetizēts, vai tieši uztaisīts blīves robdēļ vietā, kur nevar iztecēt mitrums caur, tātad tās ir tās tehniskās nianses. Un tad ir šīs te vizuālās nianses, kas ir Kuldīgas vecpilsētā ir raksturīgi un tradicionāli šie te jumtu seguma risinājumi, kas ir atbilstošam laika periodam, tātad raksturīgi robdēļi, veidēļu, galu nobeigumi, dzegas, kas jāpievērš uzmanību, kas jādara siltinātajos jumtos un ko tieši atkal nedrīkst darīt, lai konstrukcijas gan kalpotu, bet arī lai tā kā vizuāli nepalielinātos šie te visi koka elementi. Tad pat māla kārniņu tīrīšanu un izskatu un profiliem un likšanas veidu par viņu stiprināšanas vietu, par kors kārniņu pieziešanu ar javu, nevis veidojot kaut kādus mūsdienu rūpnieciskus, paņemot, pielietojot šos te elementus. Nu, tās ir tādas tipiskākās lietas, ko mēs padziļināti izvērtējām. Tā semināra formāts bija tāds, ka mēs arī kopā meklējām šajā konkrētajā vietā kļūdu, kopēji mēs viņu atradām un analizējām, lai tā kā visi varētu iesaistīties un saprast to. Jāni Jākapsone atzīst, ka līdzīgi izglītojuši semināri būtu nepieciešami arī citām vecpilsētas ēku atjaunošanā svarīgām tēmām. Fasādēm, par fasāžu apdars risinājumiem, varbūt detalizētāk par pamatiem un cokoliem, kas ir šīs aktuālās lietas mūsu vecpilsētā. Ja kādam interesentam nebija iespējas apmeklēt semināru, tad pēc padomu var vērties Kuldīgas novada pašvaldības būvniecības nodaļā vai restaurācijas centrā. Tāpat elektroniski var saņemt izveidoto prezentāciju. Ilmena Vadalāns, Pēršvits, Skrundas televīzija.